Ja jūs interesē, vai XTB ir legāls Latvijā, jūs esat nonācis pareizajā vietā. Šajā video es izskaidrošu, vai jūs varat likumīgi izmantot XTB, pamatojoties uz spēkā esošajiem noteikumiem. Izlasiet aprakstu, lai uzzinātu par juridisko pamatu un uzzinātu vairāk par to, ko XTB var piedāvāt. XTB ir labi pazīstams brokers, kas iegūs popularitāti pateicoties lietotājiem draudzīgajai tirdzniecības platformai, ātrai izpildei un plašajiem izglītības resursiem. Tas ir likis daudziem investoriem uzdot jautājumu, vai XTB ir legāls un pieejams ikvienam, kas interesējas par tirdzniecību. Jā, XTB ir pilnībā legāls un regulēts brokers, un jūs varat droši atvērt kontu un sākt investēt. Faktiski XTB galvenais birojs atrodas Varšavā, un tas darbojas Polijas finanšu uzraudzības iestādes tiešā uzraudzībā. Tas nozīmē, ka tas atbilst visiem vietējiem tiesiskajiem un normatīvajiem standartiem, padarot to par vienu no uzticamākajiem brokeriem valstī. XTB ir likumīgs, jo tas ir licencēta finanšu iestāde, kam KNF ir atļauts piedāvāt ieguldījumu pakalpojumus. Finanšu pakalpojumu sniedzējiem ir jāatbilst stingrām prasībām saistībā ar klientu aizsardzību, pārredzamību un darbības uzticamību. XTB pilda visas šīs saistības, tāpēc tam ir atļauts sniegt savus pakalpojumus bez jebkādām juridiskām problēmām. Aprakstā atradīsiet saiti, lai atvērtu bezmaksas demo kontu XTB. Tā ir viena no labākajām platformām forex, indeksu, akciju un kriptovalūtu tirdzniecībai. Lai sāktu, nav nepieciešams liels depozīts, un ar Xstation platformu jūs iegūsit piekļuvi jaudīgiem rīkiem, tirgus komentāriem un datiem reālajā laikā. Es ceru, ka šis video palīdzēja atrisināt jūsu šaubas. Ja tā, atstājiet patīk un abonējiet kanālu, lai būtu informēts par visiem notikumiem investīciju pasaulē. Paldies par skatīšanos!